orķestra vārdā vēlos pateikties festivāla draugiem un atbalstītājiem, bez kuru palīdzības mēs diez vai pie tā būtu sapulcējušies. Pirmkārt, tā ir Liepājas dome, domas priekšsēdētājs Ulriss Ceskakungs un visi deputāti, kuri balsoja par atbalstu šim festivālam. Paldies! Tāpat vēlos pateikties mūsu, ja var tā teikt, pilnīgiem ģenerāla sponsoram Latvijas Republikas kultūras ministrijai, īpašajam festivāla draugam akcijas sabiedrībai Latvenergo un tā valdes priekšsēdētājam Ārim Žīgurkungam, Svedbankas Liepājas filiālē, Sebankas Liepājas filiālē viesnīcai Amrita, Kultūrkapitāla fondam un ārvalstu viesnīcībām, kuras arī palīdzēja atgādāt šurpus savus lieliskos māksliniekus. Un es beidzot, mūsu visu vārdā pateicos mūsu īpašajiem viesiem, pianistam Zvaigznēm par dalību mūsu svētkos. Lai jums priecīgs prāts un neizmirstami mirkļi 20. Starptautiskajā pianistam Zvaigžņu festivālā. Paldies orķestra direktoram Uldim Lipskim un tagad ķersimies pie darba. Johans Sebastians Bachs ir pirmais komponists šī jūtāra koncerta programmā, un viņa darbu metamorfozes, ja pārveidojumi pa laikam, ir absolūti neizsekojami. Pirmkārt, jau atcerēsimies, ka tajā laikā, kad Bachs dzīvoja, tad vismaz līdz 18. Gadsimta vidum bija pieņemts, ka meisteri aizņemas mūziku paši no sevis, un arī no citiem komponistiem tīri labprāt izmanto vienu to pašu skanisko ideju, vairākos skaņdarbos un tā tālāk. Tātad tajā laikā faktiski tāds iedzīmes, ka plaģiātisms nebija, to sauc par parodiju un visnotaļ apsveica. Bacha instrumentālai koncerti arī nav koncerti tādā 19. 20. Vai mūsu gadsimta izpratnē. Te nav galvenā varoņa solo instrumenta un orķestra attiecību, kurš vienkārši ir kāda balss, kas tikpa brīdim kļūst spožāka un spilgtāka, kas būtu tādā klasiskā Bacha koncerta izpratnē. Līdz ar to pilnīgi saprotam, ir mūsdienās daudzveid sastopamā vēlmi iztikties diriģenta, kur astmēja vadītājs pats sēd pie klavesīna un vada koncerta norisi. Taču mēs esam tik labi arī pieraduši, ka Bacha koncerts skan solo klavieru versijā, un tie tad ir jaunākiem laikiem pielāgoti Johana Sebastiana mūzikas aranžējumi, un tieši tādu mēs klausīsimies arī šovakar. Un tādiem, protams, arī ir visas tiesības pastāvēt un koncertzālēs priecēt koncertu klausītājus.